Es no kļūdām nemācos. Bet jā, šis taču ir pēdējais lielais projekts, jo šo es biju sarunājis jau pirms to Jailo projektu. Dažas vārdas. Tātad šite te būs 5,5 metra liels apls. Mums tagad vajag uztaisīt betona pamats un pēc tam mēs no šitādiem blokiem uztaisīs lielu apli. Un pēc tam tā aplī nāks tā kā liels jau sagatavots iepriekš pasūtīts akmens flīzes, kā viņas varētu nosaukt, vai ne? Tagad ir pats striperīgākais, tagad ir viss tas, jāuztais aplis, jāuztais pamats tam visam. Un tas ir baigais čakars, un es to nekad nav gribējis darīt, bet, ko nedarīs pa naudu, to darīs pa lielu naudu, ne? Bet kopsumā, paskatās, kas te ir pa skatu. Tas ir vienkārši nenormāli kruti. Šitāda pēdējā hita pašā kalna malā, un te taču vairs neko neuzbūvēs, tāpēc ir tīgi smuki, vai ne? Vienīgais, kas glāb šito vietu, ja nees bija tik dusmīgs, ka es jau gribēju izmest materiālus ārā un braukt mājās. Sevišķi tagad ir Jāņdiena, un šitā viņiem svin, bet ne tā kā mums, un tāpēc arī te nav nekas brīvs. Šī ir parasta darbdiena, un, ja godīgi, es arī Jāņas pēdējos gados vispār nesvinu, jo es neredzu, nav tāds noskaņojums, lai kaut ko baigi svinēt. Man jau drīz sauks pa Sūzam Bībeli, tāpēc, ka es visu laiku rādu problēmas. Karoči, mūsu ideja ir šitāda. Mēs secinājām, ka viņi nopirkuši kaut kāds brīnums, kam ārējais diametrs ir 1,60 m, vai ne? Mums vajag uz 6 metri, tā kā mums pat īsti nav no ko atmērīt. Tā mēs sarunājies ar visādiem AI. Un sanāk, ka te vajag 6 grādus sagriezt, un viņiem jābūt 59 centiņi gariem. Un tad vajadzētu sanākt tuvu 6 metriem diametrs, vai ne? Un tā mēs paņēmis uztaisīs tā kā tagad vienu lielu formu, 2 līmeņos. Un tā mēs to visu nesīsim šitā te, un noliksim lejā. Tāpēc, ka jūs skatās no šejienes, tur no to makitu līdz eglītei ir relatīvi taisns, un pēc tam tas viss nāk uz augšu. Tā kā mēs uzliks vienu šito apli, un tā no to apli mēs būvēs uz leju viss. Ir idejas, ka es gribu parādīt, kā parasti darās. Parasti ir tā, ka tu uztaisī formu, pieņemsim, ka šitas ir formas dēls, vai ne? Un šitai iekšpusē ir betons. Betons ir diezgan smags pasākums, un tieši tāpēc parasti te ir kaut kāds mietiņš, kas to visu pietur, lai apakš neslīd ārā, un tad parasti atsien uz kaut kādu 3 stūru, un šitai te vēl viens nosacīts mietiņš, lai tas viss turētos kopā, un, betons viņu nestumt ārā, vai ne? Mūsu gadījumā šitie mietiņi atkrīt, jo šitai te visur apakšā ir akmeņi. Tas viss ir baigi sarežģīti. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi domāja, varbūt mēs tos stabiņus var iedzīt bišķiņ ārā, vai ne? Bet absolūti viss tas kalns, tas zaļais ir maldinošs, te ir ne vairāk kā 5 cm zem virsū. Tur reāli viss ir akmeņi, jūs tā arī var redzēt, it kā izskatās zem, bet tur ir klinta apakšā. Tā kā es ir dziļi nelaimīgs, ka šito ir paņēmis, un ar šito firmu es ar šitādas neņēmis točnā. Viena lieta, ja tu paisi sev, otra lieta ir taisīt klientam pa naudu un uz laiku. Jo katru stundu kaut ko maksā, un kamēr mēs izdomā risinājumus, tas ir sačakarēts laiks. Labāk ir samaksāt meistariem, kas to atbrauc un izdara, nekā ņemt un to visu izgudrot no jauna, vai ne? Un es arī neapgalvoju, ka šitas mans variants ir viens no pareizajiem variantiem. Varbūt es kaut ko pilnībā garām taisi. Ko pirmās dienas vakars mums beidzot izdevies uztaisīt to formu, kādai viņai jābūt. Mums ir viss leņķis skaidrs, un tas ir tāds šablons. Bet mums ir jānogādā tur lejā. Bet ir līgo diena, un kā var redzēt, tur nāk baigais lietas, ka mums jāpasteidzas, lai var tikt mājās. Eksperimentēsim. Jūs ir tāda zīme redzējuši. Kur pliks darības, cik plats ir pusīši? Jā, Triton 2,2 metra. Да. Так, тут полно места.
Bišķiņ izstresiņš. Protams, ka šitādas lietas piederās, kā es sāku strādāt ar šortiem, un tad man ir bišķiņ saules problēma. Es te tādu smuku līniju, un tie nav netīrumi. Jā, man arī viss kakls, lai gan es uzpūtu savējo krēmu virsū tik un tā. Tik daudz saulē svīst un tādā garā. Būs interesanti šodien iet čučāt, vai ne? Ko jūs dar šitādās situācijas? Es zinu, ka normāli čeki vienkārši pārcieš visu šito pasākumu. Bet, protams, tas nav īsti veselīgi. Tagad vismaz vējiņš uzpūt un ne tik smuki. Bet jā, mūsējā upuru vieta sāk pēc kaut ko beidzot izskatīties. Tātad, kas mums tagad ir noticis? Tagad mēs esam uztaisījuši plus mīnus normāli izmēru 6 metru diametrā apli, vai ne? Nu, šitās pirmais pakāpens tur iekļausies iekšā tajā aplī. Te ir visur diagonāls, lai tas aplis turētu savējo formu. Mēs esam sapratuši, kāds ir leņķis starp dēlīšiem jābūt, un es tos dēlīšu rekuju sagarinājis, vai ne? Un pēc tam šito te ķīniešu lāzeru es izšāvu te visurī ķipa līmenis, vai ne, augšs mums ir vienā līmenī ar trepēm. Tāpēc, ka mums augšējais līmenis ir domāts šitās treps, no to nāks 2 ceņķi uz leju, būs speciāls akmens sagriezts, tad 10 cm minimums betons un 5 cm vēl tas izopors, vai ne? Kroči, tas zilais puķīgs apakšā ies. Tagad es sagatavoju visu dēlīšus un no līmeni uz leju mēs pamēģināju, kā tas viss izskatās dzīvē. Un tagad mēs tos dēlīšus nolaidīs līdz lejai un pēc tam sastiprinās stūrus kopā. Jo, ja būtu kvadrāts 6 stūrus vienalga, vai ne, to mēs visus varētu kaut kādā veidā uztaisīt, bet šitāda apaļviņa ir tāds diezgan triperīgs pasākums. It sevišķi, ka mums ir nepareizi rādījus tie betona bloka, ko būvēs uz augšu un tā tālāk, vai ne? Tā kā būs interesanti vēl kā to viss tālāk. Ķipā viņi gribēja pirmā dienā, lai mēs pabeidz šito formu, bet, nu, dzīvi, un tas, ko viņi teorijā bija izgudrojis, tas ir īstenībā pilnīgi buļļu kaka, kā saka angliski, vai ne? Sanāk, mēs apies riņķī ar visiem tiem dēlīšiem, kur vajag augstāk, kur zemāk, un tad mums šitas tevis draņķis ir jāizlīdzina. Un mēs viņu izstums uz iekšpuses vairāk, nu, tā kā būs mums kaut kāds līmenis, tad mēs varam atzīmēt, cik daudz betonu vajag ieliet. Un tad mēs varam urpt iekšā zemē, jo mums te var redzēt, tur ir visur akmeņi apakšā. Mēs vienkārši ieurps iekšā armatūru, lai viņš nekur neslīd. Un pēc tam vienkārši sasitīs armatūras stieņas iekšā un betonu pa virs, tā kā viņš viss būs tā kā monolīta konstrukcija. Diezgan liels tāds ķēpa visu šito pasākumu, bet, nu, ja tu neuztaisīs līdzen sākumu, tad tālāk arī viss aizies galīgi katastrofu. Un, protams, ka es arī nekad neesmu teicis, ka es esmu profesionāls betonētājs, un šitas ir vēl pie betonēšanas arī nepārāk standarta gadījums, vai ne? Parasti jau tomēr atbrauc traktoriši, visu noroku uztais līdzen, un tad tu nāk kaut kādas formas sāk taisīt. Tā kā visi no otra gala jāsāk. Es jākal atkūlies savējo uguns vietu taisīt, vai ne? Bet šodien reko armērings ir. Un, protams, kā te vēl ir puķiks arī visu līdzi. Tā kā īstenībā ar to jūtas šitādi kraut toču neatrasts, vai ne? Tā kā busiņš sev atpelna burtiski uz katru nākamo projektu aizvien vairāk un vairāk. Jā, kas ir pats labākais? Mums te ir tas nelaimīgais Eiropas karstuma vilns, vai ne? Bet paskatās, redz, ir mākonīši, un neteiksim, ka ir vēsts, bet ir tāds patīkams, vai ne, superīgs, vienkārši laiks. Un jā, tā kā šodien man ir jāpabeidz forma. Mēs jau tur reku žodziņu sataisīju un tādā garā. Tagad jāuztais tur, kur ies tie pakāpieni uz leju. Un tad jau rīt no rīta man atbrauks betonvedējs un tad ielies un izlīdzinās visu betonu, kas tur ir. Tā kā būs baigākais pasākums. Redz, kā man atkal paveicās, tāpēc, ka
Es iegāju burtas veikalā, un tur burtiski es nopirku, ko man vajadzēja, skrūviņas kaut kāds, un viņiem uz akciju vienkārši mētājās pēdējais pāris ar 45 izmēru kurpēm, parasti viņas maksā 1800 kronas, un pēdējais pāris ar gumijas zābakiem 45 izmērs, tieši tā kā man ir vajadzīgs, vai ne? Un nevis tādi gumijnieki, ko tu tur var jebkurā veikalā, bet reku šitā te normāla Dunlop, vai ne? Viņi tur pa visu Eiropu apstiprināti, pretslīd un bla bla bla, un ritīgi arī nesalst un eļļa un bla bla bla. Nu, tieši tā kā vajag, vai ne? Un viņi bija pa 450 kronām, kas ir parasto kaut kādu gumijas zābaku cenā, vai ne? Es tā padomāju, nafig man vispār vajag kaut kāds gumijnieks, bet tieši tagad uzreiz izrādās ir tas betonēšanas darbs, un kā reiz vajag gumijnieks, vai ne? No vienas puses varbūt es iepērku pa daudz un tā kā iznieko naudu, bet no otras puses ātrāk vai vēlāk, un šitai gadījumā jau atkal ir ātrāk, man tas viss atmaksājas, jo parasti šitie te zābaki maksā pārpa štuk 300, tas ir kaut kādi 120 eiro, kaut kas tāds, vai ne? Tā kā varbūt es esmu kaut kāds instrumentu šopaholiķis, bet tai pašā laikā, redz, noder. Tas viss atmaksājas. Tas acīm redzot nav lieki izstrādājies instinkts, un man bieži vien instrumenti, kas varbūt nav katru dienu vajadzīgi, bet jau noder ilgtermiņā. Ko? Šodien ir tāda interesanta diena, jo 7:17 es jau ir te. Un man ir stunda no mājām šitas te projekts. Tā kā es ir baigi agri izbraucis. Kāpēc es ir baigi agri izbraucis? Tāpēc, ka būs betona mašīna. Tas oriģinālais ceļš, kur Googles visus ved, ir tur augšā pie otras hits. Un no viņi ir pa 6 metru tālāk līdz mūsu betona vietai nekā šitas jaunais ceļš. Bet jaunais ceļš ir šitāds te, izskatās kaut kas tur ir braucis. Bet īpaši no sākuma izskatās pēc vienkārši iebrauktām taciņām kaut kur mežā, vai ne? Vakar ir bijuši papildspēki, atveduši visus šitos pasākums. Būs baigākā pārbauda, vai es te visu pareizi sataisīs, aprēķinājis, vai tas viss izturēs, varbūt ir uzsprāks, es nezinu. Kā mēs ar mani palīgi strādnieks smējās, šitā ir upuru vieta, vai ne? Tāpēc, ka vieta ir vienkārši čotka atbilstoša, ne? Tur pa vidu būs tas metāla riņķis, un tur būs iekšā ugunskurs, tā kā ideāla vieta, kur upurēt kaut kādiem dieviem, vai ne? Iepriekšējās dienas vienkārši tik nenormāli karsts bija, burtiski cauri slapš bija nosvīts un reāli grūti, fiziski grūti atrasties te. It sevišķi, kā var redzēt vēl šitie te, ja nāk vējiņš, mēs tik un tā lejā aizvējā iekšā formā kaut ko dara, vai ne? Tā kā tur reāli bija tā kā uz pannas, tāpēc par šito objektu es galīgi nebiju priecīgs. Tik sāksies joki, ka betienu vedēja kāra pa šurpu. Redzēs, kā būs. Man jau ir normāls sirdspuks augšā. Iespaidīgs verķīts. Un kā viņš teica, viņam bieži negadās par šitādiem braukt, bet tepat uz Bļāfelu viņš esot braucis. Un es nelamājos, ir vienkārši tāds kalns ar nosaukumu Bļāfelu. Jeb arī BLE un Fjell, tā kā Blē kalns. Tur Mārtiņš arī hits būvējis, tā kā iespējams, ka šitas pats onkuls arī Mārtiņam ir kādreiz betonu vedis. Bet jā, izskatās tāds sakarīgs cilvēks, kas nav baigi dusmīgs par maniem stulbiem jautājumiem. Tā kā es domāju, viss būs ok. Tagad būs pats interesantākais, cik tālu tas strubs var aizsniegt. Jūs teicat 25 metri tomēr esat maksimums. Un es mērīju tur pa apkārt perimetra lentu, un man sanāca kaut kā 28 metri, vai ne, līdz tuvākai malai, tā kā līdz tālākai vēl plus 6 metri. Bet par taisno reku te pār pa mājām, es domāju, ka būs ok. It kā jau pats ir redzējis no malas, vai ne, un tagad pats nav atbildīgs, kaut kas jau ir darīts ar to betonu, bet tas tā starp citu kaut kad sen apakaļ, vai ne. Tagad viss atbildība gulstas burtiski tikai un vienīgi uz mani, un nav neviens cits, kam pajautāt, un nav neviens cits, kas var kaut ko izdarīt, ir tikai es un es. Tas ir vienkārši irsā. Šitā te vietā viņš ieķēries jau burtiski 3 reizes. Vakar mums bija runa, ka jāsteidzas, lai ķipauši paspētu, tagad viņiem pašiem ir problēmas visu laiku. Un viens tikai aizpildīts. Redzēs, kā tas viss turpināsies. It kā nav mana vaina, ne? Man maksā pa stundām, bet tik un tā nav forša sajūta.
Bet kopsumā manām acīm izskatās apburbuļojuši. Profesionāļi teiks, ka esi idiots, es viņam piekrītu. Par to nav vispār runa. Tagad jācer, it kā es saskrūju skrūvus, viss it kā ir vairāk vai mazāk līmenī, vai ne? Tā kā pa lielam, kamēr es griezies putoplasts, šis viss jau būs bišķi apcepies. Viņš teica, ka neko nevajag apklāt, tā kā par to jūs man nepiesienās. Tas sanāk, ka šitā te priekšā man vajadzēs uztaisīt 4 līmeņus ar tiem betonu blokiem. Šitā sanāks jau 2 līmeņi, un te sanāk 1 līmenis, ne? Savukārt otrā pusē arī tur ir 4 līmeņi, tur ir 2 līmeņi, un tur jau ir plakans, ne? Viss smagākais darbs sāksies rītdien, tāpēc kā man ir jāsaliek te betonu bloki. Pirmkārt jau katrs no tiem draņķiem, cik tur 15 kg, 20. Tie visi jāsaliek, jāsasien armatūru. Un tā pa slānīšiem uz augšu, kamēr te viss ir pilns. Beidzot kaut kāds progress, es šodien Gustavu paņēmis palīgā, nav ko sēdēt mājas. Jo viņam būs pavisam īpaši attieksme, viņš grib uz Latviju. Un mēs arī viņam noīrēja dzīvokli Ventspilī uz 2 nedēļām. Un tāpēc viņam vajag bišķiņu naudiņu, ne? Dienas sākumā bija viss 5 paletes pilns, tagad ir šitās te pilns tikai. Man rīt ir vēl 20 bloki jāatved. Es tagad sāku beidzot armatūru likt, tas ir viss piegriez izlīmeņos, tāpēc, ka betona acīm redzot, es nebiju tik labi līmenī ielējis, kā es biju cerējis, bet pirmo reizi, lai man arī nav iebildumi. Tur vēl ir balts, es no šeien redzu. Jā, tikai vajag kaut ko ar ko noskrapē. Novēl cimds un ar roku nomazgā. Un es beidzot te viss izlīmeņojos un sāk armatūru, viss iet kopā un, kā jūs var redzēt, tur aiz muguras. Jā, sākās pērkona negaiss. No rīta it kā neko nesolīja un tagad neko var redzēt, acīm redzam, kā lietas nāk virsū. Tāpēc tas ir baigi smuks skats, tāpēc es gribēju uzlikt timelapse, bet tagad cik vēl var, jāsanes visu strumu iekšā un jāturpina strādāt. Ej, tu nost! Kā jūs domājat, tā ir migla vai tas ir gāziens, kas te nāk tagad? Izskatās, ka es esmu mākonī nogrims. Paskatās pilnīgi uz acu, var redzēt, ka staigā migla. Kāpēc es šodien neko nefilmē? Nu, ir lietus, vai ne? Tā ir pusbēda. Ir īstenībā tagad pulkstens 4:30 vakarā. Man nav ne jausma, kamēr es neapskatījos telefonā. Tāpēc, ka es tupā esmu mākonī, vai ne? Te ir aptuveni 500-550 metri virs jūras līmeni. Un es ik pa laikam tur lejā redzu ieleju. Kā jūs var redzēt, teiksim, pēc šitās bildes. Tur ir smuki ieleja, tālu var redzēt, vai ne? Te arī helikopters sasodīts lidoja no sākuma virs mākoni, jo tas bija tas palīdzības helikopters. Pēc tam zem mākoni, un es to visu nepaspēju uzfilmēt, jo man šitie te cimdi, vai ne? Un es visu dienu lieku šitos sasodītos blokus, sienu armatūru, man vēl ir jāizlīdzina, man vēl tur ir jāsaliek puķiks, jāuzliek armatūru, tā vēl jāsasien. Un tā rīt no rīta 6:30 man brauks betonvedējs un viss samiksēs, tā kā man nav iespēja vienkārši fiziski to neizdarīt. Ja nebūs ļoti daudz tūkstošu zaudējumos un tik un tāpēc tam vajadzēs pārtraukt atvaļinājumu un braukt un viss pabeigt, vai ne? Tāpēc es te tāds staigāju visu dienu slapš un nelaimīgs. Šis jau ir mans otrais lietas mētelis. Paldies sievai, ka atbrauc un reāli man atved jaunu lietas mēteli, tāpēc, ka, pirmais neizturēja slodzi. Bet es te tā stāvēju un filozofēju, vai ne? Pat cik tas ir mākons, tad ir tehniski, es esmu debesīs. Un debesīs bija viens čoks, kas arī bija galdnieks un sākās uz jēva, ne? Labi, tas humoram. Dīvainā kārtā man skatās pārsteidzoši daudz kristiešu, lai gan es visu mūžu esmu viņus vairāk vai mazāk kaitinājis un uzdevis aķīgs jautājums. Bet tas mums nav traucējis draudzēties, vai ne? Karočē, vakardien es gandrīz papalu uz 30,000 kronām. Kāpēc gandrīz papalu? Pavisam vienkārši šodien ir piekdien, šodien vajadzēja liet betonu. Kā jūs domā, vai es paspēju visu uztaisīt? Nepaspēju. Tātad, lielos vilcienos sanāk tā, kā vakar vispār, kā jūs redzējāt pēc video, te viss bija pilnībā balts un es nevarēju saprast, es vienkārši strādāju, kamēr esi nogurs.
Tā es saprotu, ka vēl nav tik daudz darbs izdarīts, es turpinu strādāt, es paskatos, ir jau 5, vajadzētu uzēst pusdienas, vai ne? Pēc tam es strādāju vēl vairāk, ir jau 8:30, un es vēl neesmu ticis galā. Jo pēc idejas vakarā arī vajadzēja izlīdzināt un vajadzēja arī vēl puķiku salikt. Kaut kādos 8:30 vakarā es saprotu, ka esi totāli galīgi viss nokavējis. Un betonu var atcelt tikai 24 stundas pirms tam. Un ir jau burtiski 12 stundas līdz betonam. Tā kā, un ir arī 8:30 vakarā. Tā kā, nav kam pazvanīt, nav kur pazvanīt, nav ko izdarīt vispār. Vai ne? Es, karoči, zvanu klientam, es saku, tādu un šitādu, es uzņemos pilnu atbildību, bet, esi failojis. Un tā, bļāviens, tas 30,000 maksāja šitā betona mašīna tagad. Es jau esmu enkels, es pats viss atbildu, vai ne? Viņi saka, mēģinās uzrakstīt e-pastu un pazvanīt, varbūt tur kāds paceļ to klausulu. Pazvanīja, un kā pa brīnumu 8:30 vakarā kāds arī pacēla klausulu, jo tā rūpnīca izrādās darbojas, ja es pareizi sapratu, 24/7 režīmā, un izdevās pārcelt uz pirmdienu uz 9, vai ne? Un tieši tāpēc man tagad nav tā, ka man būtu mīnus 30,000, un viņi arī bija ļoti saprotoši, un, zin kā, pirmā reize betonu un tādā garā. Es arī pateicu, ka es nekad mūžā vairs ar viņiem betonu negribu aiztikt kā tādu. Bet jā, es varēju pavisam vienkārši sūri grūti pelnīt to naudiņu uzreiz 3,000 eiriks, tā vienkārši pairst, vai ne? Tik daudz emociju un pārdzīvojumu, un jā, es vakar reāli 9:30 tikai biju mājās un vēl nodevu piekabu apakaļ uz EDH, un, karoči, jā, šodien es tagad tāds sabrauks siļķi, un man vēl joprojām tas ir jāizdara. Bet, tagad vismaz ir sirdsmieres, sliktākā gadījumā kaut vai rīt atbrauks pabeigs, vai ne? Nav vairs tā, ka viss zem deg zem kājām. Tā kā jā, man ļoti paveicās, ja ne, šī būtu super dārga mācība, ka nevajag uzņemties tik daudz lietas, ko tu nav darījis. Bet no otras puses viņi arī man spieduši tādām lietām, bet klients jau vienmēr grib ķipā lētāk, labāk, ērtāk, vai ne? Tev jau pašam jāizlem, vai tu paraksties uz šitiem prikoliem vai ne. Kas te notiek? Visi helikopteri pa šito ielēju lido. Varbūt es tagad atklāju kaut kādu noslēpumu, bet zinu, ka šitie helikopteri lido pa ielējām. Kas šodien ir? Es vienkārši pabeigšu šito projektu, lai miers ir piektdien. Ir jau diezgan vēls, man vēl pietiekami daudz ko darīt. Un jau atkal nākamais lietas nāk šurpu. Šodien solī būs saulīt, vispār neko neviens zina. Viss prognozes ideāls. Bet dzīvē viss ir savādāk, vai ne? Nē, labāk nekā vakardien. Vakar vispār bija nav smaka. Bet šodien arī varēja būt foršāk, vai ne? Šis jau ir 3. lietas, un viņi galvenais, ka nākuši tāda ritīgā balta siena atnāk, un viss ir noskalots, ne atzīmes vairs redz neko, visi instrumenti atkal jāapklāj. Viņš, kad pusstundu nolīst, un pēc tam atkal vēl kādu laiku pastrādāt, bet tu nekad nezini. Un pirms katras šitās brāzums, tās mazās drausmīgās mušiņas, koži visās malās nevar tikt no viņiem vaļā, nekāds sprej nelīdz neko. Es oficiāli atkal jau kavēju, un ja šodien būtu betons, tad vispār būtu čau rasma, kā jau es teicu, mīnus 30 štuks. Bet šitā kaut kā. Tagad es beidzot, man bija tas apels izgriezts, un tagad es varu saprast, vai mana forma ir pareiza un tādā garā, vai ne? Sanāk gan, kā pēc idejas no sākuma viņi man stāstīja, ka atbrauks viņai tur vīrs un viss izlīdzinās, sabērs vēl puku, ja vajadzēs, akmeņus iekšā, vai ne? Piebērs ar čembām, noblietēs vēl kaut ko. Tagad sanāk, ka vīrs ir atvaļinājumā un, jā, man tas jau puķiki jāizpild. Šitā puse sanāca normāli izlīdzināt tur. Tā ir otrā pusē, man atkal sanāk, ka būs 4 slāņos puķiks. Vai tā ir pareizi? Nezinu. Tā viņi gribēja tā, lai es ķipat tad viss taisi. Tā kā, jā, sanāk, ka es pat 2 dienām ilgāk nekā es to visu biju plānojis izdarīt, un šī ir laba mācība, ka šitāds draņķis vairs nevajag. Man betona darba neinteresē. Betons ir tikai tik daudz man vajadzīgs, lai burtiski iebetonētu kājas iekšā kā terases. Un vispār, kāpēc es te trinos? Tāpēc, ka te ir tās mazās tīzlās mušiņas, fig viņi zina, kas viņi tādi ir pa zvēriem, bet
burtiski es lejā tā kā uznāk bišķiņa saule, viņi tāds mākons riņķies, burtiski gaiss nevar ievilkt, viņi kož acis plakstiņos un visās brīvās ķermeņa vietās. Drausmas vienkārši, drausmīgs projekts. Un kā vienmēr tieši pirms atvaļinājuma viss šitā figiņa nāk un visi atkarīgs viens no otra. Un tagad ir burtiski atvaļinājuma laiks, bļāviens, ka tie mazie draņķi kož visās malās. Pat cik ir tikai viens es, kam nav šitāda pieredze, bet kas ir piekrīts muļķīgi apstākļu dēļ šitam visam pasākumam, nu tad ir šitā tā kā ir, vai ne? Bet nu labi, rīt es šito visu pabeigšu. Bļāviens, ka viņi man te ēd nost vienkārši dzīvu. Kā jums šitāds Copermans? Īsāk sakot, jā, vakardien es te bezmaz panikā jau atstāju laukumu, tāpēc, ka reāli tie mazie knauši, fig viņi zina, mušiņas, kas viņi tādi ir. Visur, kur ir plika miesiņa, uzreiz metās virsū. Un es sāku likt puķiku, un tik nenormāli žilbina. Man tā galva sāk sāpēt, es pēc tam braucu mājās un likās, ka kāds man ar tāliem būtu apžilbinājis, tāpēc vajag ar sauleniem strādāt. Tagad ir vējš, tagad tie mazie knauši nav, tagad var normāli strādāt, bet tikko parādās, tad uzreiz ir hops, Copermans gatavs. Feature, vai ne? Šitas ir precīzi jau 2 dienas vēlāk, nekā es biju vispār te paredzējis atrasties, jo piekdien jau bija jāielej betons, bet, kā jūs redzat, tikai puķiks, vēl nav pat ar mērings salikts, vai ne? Bišķiņi sabakstījos meistarībā. Tas ir galīgi čau. Kroči ir sestdienas vakars, 7:30 vakarā. Beidzot es to pievārēju tik tālu, cik es varu. Burtiski izdarīts viss. Tagad ir tehnisko lietu betonu. Nu ko, kā jums mans atvaļinājums patīk? Ko es pat paaicināju visus iespējamos spēkus palīgā, tāpēc, ka man nebija nevēl, tu saskrāpēs. Es visus iespējamos spēkus paaicināju palīgā, tāpēc, ka man nebija pateikuši, un kā es saku, es esmu absolūts amatieris, un es pirmo reizi to daru, un viņi saka, ka viņi visu saprot un visu apstiprina. Leo izrādās jāliek virsū, ja nē, puķiks, tīri loģiski var uzpeldēt augšā, vai ne? Un jā. Paveicās, ka tā mašīna bija 9, tad mēs ātri nopirkt plēvu, atskrēju, noņēma visu armatūru, palika plēvu un atkal viss tagad, salika apakaļ, vai ne? Bet jā, šitā ir man pirmā atvaļinājuma diena. Es kaut kā nejūtos baigi atpūties. Bet jā, pēc tam man pavisam drīz atkal būs, protams, piedzīvojums. Šogad mēs izdomāju uz Stavangeru aizbraukt uz pāris dienām un pēc tam būs lielais dienvidu piedzīvojums, tā kā turpin skatīties, būs interesanti. Un kā jūs varat redzēt no sākuma, es gāju betonu šļūteni un pielēju visu betonu bloks ar betonu un Gustavs gāja pēc tam mazo vibratoru pāri un viss savibrēja iekšā. Jums tas ir tikai dažas sekundes, bet man tas aizņēma stundu smagu darbu. Beidzot! Pēc tam, protams, nākamie džeki labāk pastāstīs, vai man izdevās līmenī viss izlikt vai nē. Bet šitie te betonu vedējs smiedamies teica, ka viņš ir redzējis profesionāļus sliktāk darbojamies. Bet, šis ir mans pirmais betons, vēl te ir daudz darbs, bet vismaz tas pirmais pamatīgākais darbs ir izdarīts. Un, protams, tad mēs redzēs, vai viņš karstumā tur nesāks sprēgat, vai visur viss ir kārtībā. Karoči, man vēl ir ļoti daudz jautājumu, bet vismaz lielākā daļa no darba tagad izdarīts. Pārējais viss jau būs, es ceru, ka ne man, jo es te negribu vairāk atrasties. Bet jā, šodien beidzot oficiāli ieliets betons un man ir sācies atvaļinājums. Tagad gan ir 12 pa dienu. Protams, man ir jāizbrauc mājās, jāiztīra busiši, lai pēc atvaļinājuma ir prieks viņā apskatīties, kas tur vispār notiekās un jādod visi iznomātie instrumenti un bla bla bla. Bet jā, beidzot ir atvaļinājumi. Kādā no turpmākajiem video es arī ieliku iekšā bildi, kā tas izskatās pavisam pabeigts, tāpēc, ka šī bija man daļa un to es arī veiksmīgi izpildīju. Nākamā video es jums parādīšu, kā mums gāja atvaļinājumā pa Stavangeru. Un tagad, kā vienmēr, video nobeigumā, ja tu esi noskatījies tik tālu, es tik laipns ieliec laiku. Ja tu gribi redzēt vairāk, uzspied abonēt, un tad jau tu redzēsi vairāk par manu dzīvi šeit Norvēģijā. Šitas helikopters ir piedalījums. Šitādiem ceļiem mierīgi. Jā.